Snovi, Snovi, Snovi! Nāc, nāc, pārslīdz manas mutītes, hei! Šis video vietnē Twitter ir sasniedzis 4,2 miljonus skatījumu. Bet nu, ko gan citu mēs gaidījām? Viņš ir brīnumbērns. Čau, čau, čau! Te atkal es Kristiāns Kareļiņš. Un šis ir šoviņš par sporta faktiem un notikumiem Not Safe kopā ar Bet Safe jau kārtējo reizi. Bet neko, parunāsim par uzvarām, uzvarām, uzvarām! Beidzot uzvara, mēs esam pasaules čempioni! Nu, labi, tas varbūt nav pasaules čempionāts basketbolā, futbolā, hokejā, regbijā vai kaut ne beisbolā, bet Latvijas ratiņu kērlinga izlase. Pasaules čempionātā izcīnīja zelta medaļas jaukto pāru disciplīnā. Pāris Joškova Lasmans izcīnīja zelta medaļas finālā, pieveicot ASV 19 lielu valstu konkurence. Kā saka, tas bija tas gadījums, kad slīdēja labi. Ziema vēl nav galā, bet sācies jau Latvijas futbola virslīgas čempionāts. Atklāšanas spēle Valmierā. Valmiera pret RFS. Pirms spēles nekas neliecināja par to, kas notiks tālāk. Sāka snikt stipri. Pēc pirmā puslaika laukums tika notīrīts. Un spēles bumbas tika nomainītas uz oranžajām, sniegam piemērotajām. Spēles pēc 3. minūte un ir pirmā lāpstu pauze. Laukumā dodas kungi ar lāpstām un tīra laukuma līnijas, jo tās nevar redzēt. Paiet 10 minūtes, 63. minūte un atkal pauze un atkal tīram laukuma līnijas. Un tajā brīdī futbola komentētā Edmunda no viskas sirds atmaiga un viņš sāka deklamēt dzeju. Lai jau patiesībā es tajā spēlē biju uz vietas klāt. Un bija šausmīgi interesanti, jo daļa no leģionāriem, piemēram, venecuēliešu vārdsargs. Nu, es pieļauju, ka viņš tādu riktīgu sniegu spēles laikā izbaudīja pirmoreiz. Un es to vien gaidīju, ka kādā brīdī viņš neķers bumbu, bet teiks, Snovi! Nāc, pārslīdz manas mutītes, hei! Spēle vai tās neizšķirti 0-0. Mēs esam diženi, mēs esam vārēni futbolā, nu ja ne. Spēlētāja līmenī tad tiesnešu gan. Par internetu sensāciju kļuva Andris Reimans, mūsu labākais futbola tiesnesis. Kurš tiesāja savu Darābijas kausa maču starp kādu komandu un komandu, kurā spēlē pat Cristiano Ronaldo. Spēles pirmā puslaika izskaņā jau pēc svilpes, Ronaldo spēra bumbu tālu prom un Andris Reimans viņam parādīja zelta no kartīti. Šis video vietnē Twitter, originālais posts, ir sasniedzis 4,2 miljonus skatījumu. Es domāju, ka tas ir Latvijas futbola augstākais punkts šajā gadā. UEFA Čempionu līga spēlē starp Manchester City un Leipzigu. Šo spēli spēlēja 22 spēlētāji, taču izcēlās viens. Haalands guva 5 vārtus 57 minūšu laikā. Un tad tika nomainīts. Nu, spekulēja tā, ka Guardiola esot nomainījis Haalandu vieniem sludēļ, lai viņam neizdodas pārspēt Messi rezultatīvs rekordu Čempionu līgas spēlē. Bet nu jā, Haalands ir wow! Viņš uzsādīja arī rekordu. Visātrāk gūtie 5 vārti Čempionu līgas spēlē. Bet nu, ko gan citu mēs gaidījām? Viņš ir brīnumbērns. Viljams Stila brīnumainais stāsts Eiropas futbolā turpinās. Kas viņš ir? Viljams ir Francijas kluba Rems galvenais treneris. Kas viņā tik īpaši? Šo sezonu šī Francijas komanda uzstāda brīnišķīgus rezultātus. Ir uzvaru neizšķirtu, zaudē ļoti reti. Nospēlē pat 1-1 ar slavu no Paris Saint-Germain. Taču kādēļ viņš ir īpašs? Puisim ir 30 gadi. Līdz šim viņš bija labi spēlējis un trenējis futbola menedžerī. Datorspēlē. Taču tagad kļūst par Rēmas galveno treneru un rāda komanda brīnumus. Vienīgā problēma – viņam nav trenera UEFA atbilstošas licences. Līdz ar to komanda ir spiesta katru spēli maksāt sodu 25 000 eiro, lai šis čalis varētu trenēt. Wow! Tā kā jā, ja tev kāds saka, ka tu spēli par datorspēles un tas ir bezjēdzīgi, ko tu dzīvē sasniegsi? Lūk, piemērs! Tas šai reizei arī viss. Kā jau vienmēr, tas bija es, Kristiāns Kareļiņš, un šis bija Not Safe kopā ar Bet Safe. Zini kā, varbūt ieliec to laiku kaut kādu vai kaut ko iekomentē apakšā, jo tas palīdz. Un tad manu burnu redzēs vēl vairāk cilvēki. Un vēl vairāk cilvēki naktīs nevarēs normāli gulēt, jo būs redzējuši manu burnu. Bet no ko, paldies un tiekamies jau pavisam drīz.